Puķīte no olu traucīja. Glesna no peta pudelēm. Platers jaunācies. Brošiņa no peta pudelēm. Mēs protām lietām piešķirt otro dzīvi. Mola bļūda labi izavēra gan plauktā, gan uz galda. Lītojiet mola traukus. Turpmāk es katru rītu uz darbu braukšu ar riteni. Izejot no istabas, es vienmēr izslēdzu elektrību. Tā samazinot savu elektrības rēķinu. Arī mēs esam par tīru un sakoptu Latviju!